Noslēgusies aptuveni virslīgas 18. Kārtas spēle starp futbola klubu Liepāja un Daugavpils. Rezultāts 0-0. Vārds Daugavpils komandas galvenam trenerim Andrejam Kaļiņam. Andrej, lūdzu, jūs komentārs par maču. Paldies. Vispirms gribu apsveikt savu komandu un pateikt paldies katram. Ja, katram, kurš spēlē laukumā, kurš sēdē blakus un viņi visi deva lielu energiju. Ja, ļoti karsti šeit. Dabīgais laukums. Mums bija ļoti grūti, bet puši radīja savu raksturu. Ja, liels paldies viņiem. Viņiem es sapratu, cik grūti šodien viņiem bija. Ja, šis punkts, kad 10 punkti šeit. Ja, stiprs pretinieks, labs laukums. Visi tie apstākļi, kur es pateicu, ja, un tie zelts punkts. Ja? Paldies visiem. Laika apstākļus laikam mēs saukt par blakus faktoriem kaut kādiem, un tomēr dabīgais laukums, ņemot vērā to, ka jūsu mājas segums ir sintētika. Kā pielāgojaties šim? Ka visu laiku nekoncentrējamies uz to, ja, un mēģinājam spēlēt. Ja. Nu, nav citu variantu. Ja, un nav principa jēgas uz to koncentrēties. Jāiet spēlēt un koncentrēties uz aizsardzības, ja, un mēģināt izmantot iespējas pret uzbrukumā. Ja. Pirmais puslaiks jūsu ātrā analīze, nu tomēr notikumiem netika bagāts kā otrais taims, kas varbūt to ietekmēja, vai abas komandas varbūt drusku mēģināja tos spēkus taupīt, jo šādā karstumā droši vien ir ārkārtīgi smagi. Vispirms mums bija kļūdas aizsardzība, ja starp līnijām pārtraukumā mēs to uzlabojam. Ja, un otrais pretinieks gāja uz uzbrukumu ar vairākiem spēkiem. Ja, pēc tam mums bija iespējas, ja, pret uzbrukumā. Vairs nekā pirmajā puslaikā. Es domāju, tāpēc. Aizsardzību pieblīvējot laikam bez pārsteigumā, vai zinājāt Liepājas, teiksim, sastāv problēmas, ka Gordeičuks arī nebūs, par Karašausku skaidrs bija zināms? Nu, par Karašausku, protams, zinājām, jā, bet par Gordeičuku ne. Jā, un teorijā mēs runājam par spēles struktūru, jā, un principā, kāda 60% no tam mēs runājam par Gordeičuka Gardičuku, jā. Sanāca, ka viņi aizstāja labajā flangā vairāk Kriškārku, viņš pat vai tika tur, Nortīs arī viss kārtībā galā? Mēs mums principā apmierināts, jā. Jā. Mums izdevās viņus izturēt, nebija tik daudz momentu mūsu soda laukumā, jā, un esmu apmierināts, jā. Viens moments ar to 11 metru soda sitienu, jā, nu tas ir liela kļūda, ja bija labs moments Liepai iesit vārtus, un principā mums būtu grūtāk spēlēt otrajā puslaikā un mainīt struktūru, mainīt visu, mēģināt spēlēt augstāk, ja tajā karstā būtu ļoti, ļoti, ļoti grūti. Saprotams, ka spēlē labākie, un tie, kas bija lokomācijām redzot, bija labākie. Un tomēr Liepājas līdzīties varētu interesēties par Valēriju Afanasjevu, tomēr sešu sezonu šeit ir aizvadījis. Kas Valērijam? Mēs saprotam taktiski, kad iemeslu dēļ. Mēs saprotam, ka spēlēsim bez bumbas ļoti daudz. Jā, un principā izmantot Valēriju, kad mēs spēlējam bez bumbas, nu, nav jēgas. Jā, viņš nav jauns spēlētājs, un tajās apstākļos būtu pagrūti viņam. Jā, un viņš mums palīdzēs nākamajā spēlē. Labāk, jā. Pabirīgli mazliet. Izbraukumā izcīnīt punktu pret spēkos līdzvērtīgi vai varbūt par vienu punktu labāk komandu noteikti ir sasniegums, tā vērtējot? Protams, jā. Priekš mums tas ir ļoti, ļoti svarīgi bija. Vispirms, lai redzēt komandas progresu, jā, mēs pirmajā kārta spēlē, pirmajā aplī zaudējam. Lai izdarīt nākamo soli, jāņemt vai punktu vai trīs punktus. Ja, un mēs to šodien izdarījām, varam pateikt, ka mazliet noprogresējam. Ja, tas ir vispirms. Un otrais, mēs cīnījāmies ar
ar Liepu par Eirokau zonu, par 4. Vietu. Un ļoti svarīgi šodien bija nezaudēt. Ja, gribējām uzvarat, bet ka spēle gāja, ja, labi, ka paņemam vienu punktu. Ja, ļoti svarīgi. Vai domājat arī par to iespējamību, ka turnīra tabula vēl mainīsies bez Ventspils izslēgšanas? Vēlreiz? No faktors. Vai domājat par to, vai šobrīd atspēraties no tā, kas ir realitāte? Jā, bet mēs nevaram to kontrolēt. Protams, nu, tā kā atņemā 6 punkti no mums. Nu, bija ļoti žēl. Ļoti žēl, tāpēc, kā mēs spēlējām. Mums ir ļoti grūti, bija paņemtie 6 punkti. Jā, un mēs bijām augstāk, mums bija 7, vai es nekļūdījos, 7 punkti vairāk nekā Spartakam. Tagad 3, bet pirms spēlēs bija 2. Un tas nav normāli, tas nav sportiski. Jā, puiši cīņas, puiši ņem tie punkti, jā, un vienu mirkli 6 punkti mums nav. Ļoti žēl bija, jā. Знали, что предстоит тяжелая игра, да, наверное, играли с самым организованной командой в обороне. Вот, в принципе, к этому готовились, и, конечно, гол бы все перевернул, да. Ну, имели много подходов, пенальти, опять же, не забитый, вот, наложил почерк, вот, плюс жаркая погода, ну, не ищем оправдания, идем дальше. То есть, в каких-то моментах надо было повариативнее в атаке играть, да, то есть, побольше бить, в принципе, соперник накрывал, вот, а так, считаю, что не хватило забитого гола и... Atzīst, kad zināja, kam gatavojās organizēt komandu aizsardzībā, bija vairākas iespējas, arī nerealizējām 11 metru socitienu. Varbūt vajadzēja vairāk izmantot savas iespējas, lai vairāk šis pa vārtiem, bet karstais laiks un arī pretinieku kaut spēle aizsardzībā šoreiz rezultāts atsim turpinām un gatavojās jau nākamajā spēlē. Дмитрий, направленность на ворота во втором тайме, наверное, была более целеустремленной, чем в первом тайме. Согласны ли это с этим? И если да, то с чем это связано? Ну, связано, наверное, с ходом матча, да, со счетом 0-0. Но тут я немножко не согласен. В первом тайме были хорошие моменты. На первой минуте имели, там на первых минутах хороший очень момент, да, не забитый пенальти. А потом, конечно, соперник больше уставал, нам больше надо. Вот, турнирная таблица, опять же, домашняя игра. Зрители пришли, да, ну, то есть не хватило, соперник, говорю, умирал на поле, вот, нам немножко не хватило где-то везения, удачи, мастерства, все, что с этим связано. Šoreiz neizdevās, bet Žara для обоих команд может быть одинаково повлияла, может быть по-разному, потому что говорят, что защищаться сложнее, чем нападать. И все равно движение в нападении это может это 31 градус жары повлиять. Ну, конечно, вообще позиционная атака, говорил уже, да, это самое тяжелое, где-то и не хватило нам. Соперник 5 защитников выстроил, то есть тяжело было, но опять же, где-то моментами играли неплохо. Вот, ну, что-то более сказать, говорю, опять же, в футболе цель вообще игры в футбол – забить гол. Да, то, что нам сегодня не удалось. Поэтому тут что-то больше говорить, там, про какие-то моменты, подходы, все это так, уже двояко. Главное, что гол мы не забили, хотя хотели, старались, ну, значит, мало этого старания. Kad ir ļoti grūti bija pozicionāli uzbrukt, arī pretiniekam spēlēt ar 5 aizsargiem, bija ļoti sarežģīti. Galvenais, kas pietrūka, nu, būtu rezultāts, būtu tie vārti. Tas arī atspūkējās spēles rezultāti. По сравнению с первой, с началом сезона, фланги нападения полностью поменялись. Карашевскс покинул команду, Тейденбергс, насколько понимаю, травмирован. Это ведь все-таки довольно ключевой фактор для поисковой команды исторически, наверное. Ну, конечно, таких игроков заменить тяжело. Я бы сюда еще Гордичука добавил, Кигурса, да, то есть у нас практически там группа атаки. Лидеры, можно сказать, выбыли по разным причинам, да, то есть, конечно, заменить все это непросто, ну, ребята, которые играют, пытаются это делать, мы на тренировках отрабатываем какие-то моменты, вот, так, конечно, этих ребят
заменить пока тяжело. Раз мы не забиваем, значит, так оно есть. Гордячук и Тиденбергс, насколько вы были? Ну, надеемся, в скором будущем они будут. Не так скоро, да, тут тяжело что-то говорить, но в ближайших играх, надеемся, увидимся. Про уход, причины ухода Крышевского, наверное, нет смысла спрашивать. Ну, нет смысла, это наше решение. То есть нормально, расстались, более такое бывает. Пожелали ему удачи и надеемся, хороший уровень. Мы ему помогли здесь, я считаю, он вернулся на какой-то уровень, который у него раньше был, да, футбольный клуб Лепа. И дальше, надеюсь... Расстались хорошо, пожали друг другу руку, пожелали удачи. Оцените первый дебютный матч Юрия Ткачука. Мы знали, что это достаточно квалифицированный футболист. Вот, это 100%. Я бы сказал, уверенно провел. Большую часть матча мы были в позиционной атаке. Да, это мастеровитый игрок, который в этой фазе игры. И мы знали его возможности. Да. Наверное, какое-то время надо для притирки ему. Вот, но так... В принципе, что мы хотели, от него все делали, да, за исключением, наверное, стандарты, которые хотелось нам больше выжимать. Но это не его вина, а вина, наверное, всех нас и заслуга соперника. Un jā, varbūt ir kādi jautājumi par standarta situācijām, bet tas ir bija visai komandai, un, protams, arī pretinieks neļauj mums izmantot, bet kopumā ir apmienāt. Вопрос притирки как раз связан со стандартными ситуациями. Знаю, какой он все-таки качественный игрок в этом плане, но все равно, если он недолго в команде, это не повлияло, ну, скажем, в пользу Карпинча, не знаю, или какого-то другого? Ну, на тренировках мы различные варианты пробовали, да, в этой игре остановились на Юре. Вот я не считаю, что были плохие у него передачи, где-то немножко не туда подавал, не туда бежали, вот, то есть тут в этом плане, я думаю, мы подправим. Jā, par standarta situācijām tad treniņos tiek izmantots vairāk variantu, kas tās izpildi un šoreiz izpildīja Jurijs. Varbūt nedaudz kaut kur jāpieslīt, vai varbūt vēl nedaudz kaut kur ne tur tiek dot piespēli, ne tur spēlētājs krien, bet nu, to visu labos. Simič paprasīl zamienu, što s ņem mušica? Nu, da, tam što-to mušičnē, nāda, šās būjām razbirāca, nādējās, ničo seriozno. Marko Simič maini nelielā trauma, nu, to skatīsimies, kas nebūs, bet negas ļoti Еще на подходе есть новый трансфер по пополнению команды? Да, есть, но вы знаете, когда мы тут все документально оформим, вот тогда будут новости. Я по трансферам тикаю, как будто бы я умом, когда будет официально обсуждено, когда будет изменено.